3. septembris. Šī gada pirmā skolas diena. Un jauniešu alfa iziet ielās. Lai uzzinātu, ko jaunieši jautāt Dievam. Ja tev būtu iespēja pajautāt Dievam vienu jautājumu, ko tu viņam jautātu? Šādsē, ja? Vai tu vispār eksistē? Vai tas esi tu Dievs? Vai tas ir tas, kā tu sevi prezentē, tas, kā es tevi redzu? Vienu jautājumu tikai. Man būtu 100 jautājumu viņam. Viņam jautāt, vai viņš man mīl. Es laikam jautātu klasisko jautājumu, kas īsti notiek pēc nāves. Kāpēc es piedzimu? Tas ļoti nopietns jautājums. Viens tikai, būtu daudz jautājumu. Kaņiec. Jūs jautājat? Pasaules uzbūvi jautāt. Mans jautājums būtu, vai cilvēkiem ir kāda, vai cilvēkiem ir sava izvēles griba, vai brīvā griba. Es nezinu. Kas notiek pēc nāves? Kā viņam braukšana iet? Ļoti atvainojos. Varētu uzdot vienu jautājumu? Jums būtu iespēja uzdot Dievam vienu jautājumu. Dievam bija jautājumu nekādu. Ko jūs jautāt? Ko jautāt? Jā. Tāpēc Bārtakas notiek pasaulē. Kad ātrāk būs jaunas debesis un jaunas zemes? Jā. Es šeit. Un kā vislabāk cilvēks var pievērst ticībai? Es jautātu, kas ir īsti nesošais? Vai var paredzēt, kas notiks tālāk no likteni, vai var paredzēt, un vai tas jau ir izdomāts, vai tas tālāk notiek? Vai tas jau ir izdomāts? Vai tas īsti? Бога? Да. Я живу здесь, зачем вы меня что спрашиваете? Ну, если была возможность. Была возможность? Да. Я живу земной жизнью. Ты не веришь в Бога? Не верю. А что ты веришь в свою жизнь? Я верю в то, что я делаю. То есть ты веришь в себя? Я верю в себя. Ты когда-нибудь подвел сам себя? Нет. Никогда? Principā es neticu Dievam, tādēļ man reāli sitieni tādu konkrēti nebūtu ko jautāt. Bet kam tu tici savā dzīvē? Es ticu sev. Jā, vai tu esi kādreiz pievilst pats sev? Jā. Uz kuriem viņš man bārstu vai zelvēs debesīm? Kāpēc tu savu dēlu nokaunē? Sēžas deisnā, vai visiem jāapsēžas? Jā, tā. Kā var ticēt tādam, kas neparādās, kas neeksistē kaut kam tādam? Visi pielūdz kaut ko neredzam, taču pielūdzot kaut ko, kas eksistē, nevis kaut ko neredzam. Es gribētu jautāt Dievam, vai ir jābaidās? Vai ir jābaidās? No viņa? No visu, vai jābaidās pēc jauna sākuma vai no jauna Šeit var redzēt, ka mēs neesam ateisti jau uzreiz. Viss atbild kaut kādreiz tā, nē, es neko nejautāt, jo tā nav. Jā, nav vajadzības, jā. Bet man ir, jebkurā gadījumā ir jābaidās šeit vērtā. Kā labāk var izdzīvot evaņģēliju vēst ikdienā?